Bunkuri ir veidoti jau VF rūpnīcas korpusa izbūves laikā. Где ближайшее бомбоубежище? Не знаешь? Nav Rīgā patvērtnes. А потом произошло это. Жители получили желтое предупреждение. Jūs jau arī teikt jūtat droši vien, ka gaiss paliek smagāks. Отойти как можно дальше, лечь на землю и руки за голову. Mēs bijām tādi pacelāti, ka mēs varam piedāvāt tādu iespēju, ka mums ir. Mēs esam gatavi investēt, bet tāds nolaidās mazliet rokas. С Украины убежала сюда, чтобы было спокойно. Каждый день сюда приходят сотни людей. Кто-то за продуктами, кто-то за одеждой. Но большинство не знает, что здесь, прямо под нами, находится большое убежище. Добро пожаловать! Мы все еще в Домине, только на несколько метров глубже. Работники торгового центра показывают объект, который потенциально мог бы принять до 2000 человек. Mūsu bunkuri ir 2300 kvadrātmetru apmēram lieli. Patiesībā, kā es teicu, ir 3 ieejas. Viena ir no pagalma puses, un tās ir otrs no ielas puses. Tāpat arī vēl viena ieeja ir no centra iekšpuses, bet tā ir aizbūvēta šobrīd. Jo tad, kad uzbūvēja Dominu, tad, protams, ka pārvērt par tirdzniecības centru šo vietu, un līdz ar to arī šo ieeju tīri praktiskos nolūktos arī aizbūvēt ciet, jo, lai būtu vieta veikaliem. Bunkuri ir veidoti jau VF rūpnīcas korpusa izbūves laikā. Kā mēs zinām, ka VF bija strateģiski nozīmīga rūpnīcas korpusa daļa ar dažādiem sakariem un daudz vairākiem kompleksiem. Un, protams, ka vēsture mazliet arī klusē un daudz dokumentu arī droši vien ir pazuduši, bet mēs pieņemam to, redzot, kā te ir izbūvēts, cik biezas sienas un teiksim, arī ir 3 ūdens ņemšanas vietas, ka tomēr ir domāts par tiem darbiniekiem un rūpnīcai un darbiniekiem šeit bija jābūt kā strateģiskai vietai, ja nu kaut kas notiek, vai kara gadījums, vai kāds cits gadījums, tad tomēr, ka daļa no šiem cilvēkiem var paslēpties un turpināt strādāt. Ir komunikācijas, ir arī šahta, kura nav cieta, un tāds ir bijuši vairākas vietas, kur ir kaut kādas saistošas ar ārpasauli, un kas tur kādreiz bija augšpusē. Jā, un tas, ka te ir arī, visticamāk, bija domāts arī slēptuvām, ir ļoti biezas sienas. Tas, kas noteikti šeit nav ventilācija, nav apgaismojums. Te ir interesants lietas, te ir tie ūdens rezervāru vietas, kas jau bija arī iepriekš pieredzēts. Protams, ka viņš šobrīd izskatās, kāds viņas izskatās. Ja mēs ņemam vērā, ka šo te visu būvēja kādā 1900, man liekas, ap 70. gadi varētu. Protams, tie VF korpusi ļoti daudz un nevar saprast, kurā gadā kas notika, bet noteikti, ka tas ir tas laiks. Tā kā te noteikti bija paredzēts. Un mums ir tādi 3, ja nemaldos, šādas vietas. Un visticamāk, ka kādreiz viņas ir arī strādājuši. Interesanti, ka šīs te flīzes, kas vienmēr ir asociējas mums ar PSRS laikiem, kā tādas bijuši, tā kā arī padomāts par to, ka viss tā telpa tomēr ir tāda basēnveidīga, kā es teiktu. Bet, jā, interesanti, kā tas izskatījās, tad, bet tas ūdens bija domāts vairāk sanitāriem, tā kā mezgliem un tā, vai arī tomēr civilējiem. Dažās vietās, piemēram, sienā ir arī tādas lūkas, apaļas, ka kaut kāda ventilācija tomēr tur ir bijusi arī no sākuma, kas ir šobrīd vēl vaļā arī. Bet, protams, ka tas ir stipri pamaz, lai nodrošinātu šādas telpas, tā tāda dabīgā ventilācija, kas nāk no ārpasaules. Un šādas vietas, jā, ar ūdens ņemšanas vietām un rezervatiem ir kopā 3 šeit lejā. Tas, kas ir arī ļoti pārsteidzoši, parasti tādos bunkuros mēs vienmēr domājam, ka ir ļoti zemi griezti. Šeit ir principā 3 metri griezti, kas ir ļoti augsts. Tas arī parāda, ka te ir telpa un ir tiešām iespējas izbūvēt labas patvērtnes.
После начала полномасштабного вторжения России в Украину владельцы домена предложили Рижской думе привести бункер в порядок. По их подсчетам, в случае опасности здесь могли бы укрыться более 2000 человек. Mēs redzējām to sadarbību tādu, ka mēs esam gatavi ieguldīt savas investīcijas un saņemam no Rīgas domas pretī, kad atlaide tīri nodokļos, nekustamo īpašumu nodokļi vai kaut kā tā, ka investīcijas ļoti nepieciešams diezgan daudz. Cik liela tā summa varētu būt? Mēs neesam rēķinājuši šobrīd, jo, protams, mums ir bijuši arī citas prioritātes, kuri ieguldīt šīs investīcijas, bet mēs tā aplēšam, zinot un pieņemot, cik maksā ventilācijas izbūve, elektrības un viss pārējais, apmēram 1 līdz 1,5 миллиона, mēs думаем, kad varētu būt. Тогда, 2 года назад, самоуправление эту идею не поддержало. В Думе ответили, что хотят сосредоточиться на убежищах, которые находятся в муниципальной собственности. Tas ir, protams, mūsu īpašums un, protams, ka mums pašiem ir jāinvestē, bet redzot arī apkārt, cik maz ir patvērts īstenībā, tepatām viena ir Ieriķielā 2, manuprāt, blakus pie Rīgas koledžas, tehniskās koledžas. Tur ir ļoti maz vietas, un es nezinu, vai vispār viņa ir tāda, viņa ir norādīta tajā kartē, kad ir iespējas, bet tuvākās ir Baronielā, un, manuprāt, Brīvības ielā 200 numuri. Tā kā, man liekas, VF kvartālā šeit, cik daudz ir biroja ēkas, tāpat tirdzniecības centrs, vispārējais, man liekas, ka tas bija tāds, mēs bijām tādi pacilāti, ka mēs varam piedāvāt tādu iespēju, ka mums ir, mēs esam gatavi investēt, bet tāds nolaidās mazliet rokas. А потом произошло это. Жители получили желтое предупреждение. Šobrīd atrodamies notikuma vietā, kur agrā rīta stundā nokrita drons. Lidojošs objekts iegāzies ir Driču ezerā. Drona atliekas nokrita šeit Igaunijas centrālajā daļā. Пока дроны до Риги не долетали, но после нескольких инцидентов в Латвии и соседних странах тема убежищ перестала казаться чем-то далеким. Год назад Рижская дума опубликовала первую интерактивную карту убежищ. На нее нанесли объекты, которые специалисты Государственной пожарно-спасательной службы и самоуправления обследовали и признали подходящими для укрытия в случае угрозы. Знаете ли вы, где ближайшее бомбоубежище? Нет. А в случае чрезвычайной ситуации, где вы будете прятаться? На улице. Подальше от зданий, около реки. Самое удобное. Все бомбоубежища известно где. Врагу. Бомбануть туда в первую очередь. Нет, не знаю. А в случае... Раньше на керамике было, сейчас закрыли, наверное. А в случае чрезвычайной ситуации, знаете ли вы, где прятаться? Нет. Не знаю. Не знаю. А как вы думаете, где безопаснее прятаться, в здании или на улице? Наверное, в здании. Laikam tur kaut kur. Kaut kāda. А kur jūs par to uzzinājāt? А tramvaju brauc garām redzēju. Должно было быть так, если здесь на светофоре, то налево. Где ближайшее бомбоубежище? Не знаешь? И налево там такой экспресс-магазин, все это за Лидолом. Нет, не знаю. Вот у нас в подвале есть, подвал почищен. Будем там прятаться, если что. А так нет. Про бомбоубежище не знаю. С Украины убежала сюда, чтобы было спокойно. Nezināšu. Ārkārtas gadījumā, kur jūs slēptos? Droši vien dzīvoklī, vannas istabā. Jūs domājat, tā ir visdrošākā vieta? Tur, kur nav logi stikli, to mums darbā arī stāstīja, bet... Nē, tuvākā ir tur. Te ir Ķengaraga poliklīnika, bērnu veselības centrs, manuprāt, vai Rīgas veselības centrs, kaut kā viņš tā saucās, un tur ir patvērtne mums tuvākā. Jā, atcerējos. Угол Меркеля и Кришкина-Барона. И здесь, согласно карте, должно быть убежище. Ну что ж, давайте поищем значок. Здесь не видно. Не вижу, здесь нет. Пойдем сюда. И здесь я тоже не вижу. Может быть, там дальше? И здесь тоже ничего нет.
А вот там у цирка есть отметка о том, что там находится убежище, но на карте об этом никакой информации нет. Канера 13, и на карте указано, что здесь есть убежище. Давайте посмотрим, есть ли знак. И да, действительно есть. Вот он. Еще одна точка в Кенгараксе – это Прушу 32, но нужно понимать, что это школа, а значит, в случае угрозы в убежище пойдут ученики и персонал. И здесь рядом находится еще одно убежище. Во всяком случае, информация на карте есть. Аглонос 57. Посмотрим, что там. И это тоже школа. Здесь есть указатель о том, что в помещениях находится убежище. Единственное, что на сайте Рижской думы указано, что в нем могут поместиться всего 62 человека. Это значит 2 от силы 3 класса. Но в мае 2026-го в Рижской думе признали, наличие таблички с зеленым домиком еще ни о чем не говорит. Оказалось, что отметка на карте и полноценное убежище не всегда одно и то же. Nav Rīgā patvērtnes. Man var palabot kolēģi, bet tādas patvērtnes, kas ir, jo redziet, tas bija tas viltus manevrs, ja tā var to pateikt, to, ko tu darīji iepriekš atbildīgā par drošību Rīgā, nesaukšu viņas vārdu uzvārdu, kad lik šī zaļā šiltītes vēlreiz. Mēs pēc atgriežamies vēlreiz un vēlreiz. Šiltīte ar to, ka zaļa smuka šiltīte patvērtne, tas nozīmē, ka tur potenciāli varētu būt patvērtne, potenciāli. Tas nozīmē to, ka ir nesošās sienas labas, tas nozīmē to, ka trieciena viļņa rezultātā tu esi drošībā. Bet tur trūkst ventilācijas sistēma, tu vari tur uzturēties, un pat šobrīd īstenībā mums ir apdraudējums. Es domāju, ka arī skolās Balamovs kungs var apstiprināt, bērniem ir vieta, kur patvērties, jo ir tie pagrabi, puspagrabi, viss būs kārtībā, bet problēma ir tāda, es ar apkaimēm, es braucu arī ciemos un rādīšu viņiem telpas, jo viņiem pašiem pieejas nav, tad es aizbraucu palīdzēt un atvērt un parādīt. Mēs uzturamies pusstundu, pēc pusstundas mums sāk trūkt gaisa vienkārši, jo mēs esam 20 cilvēki, es viņiem stāstu, mēs runājam, nebija liela, tur Šampēta arī Zasulaukā tajā rajonā. Bet jā, trūks, un tas nozīmē, ka tur vajag ventilācijas sistēmu. Tur varbūt vajag noņemt kaut kādas koka, tās apdraudējums. Ja tur sāk degt, tad nedrīkst koka elementi atrasties patvērtnē iekšā, kanalizācija, ūdens. Tās ir tās lietas, ko mēs šobrīd skolās, pagrabos, puspagrabos, šajās, kur ir tās šiltītes saliks, mēs to nodrošinās. Bet te klasiski, kad mums ir gatava patvērtne, kurās iet iekšā, nav. Un tas ir tas, ko es tāpēc arī sākumā teicu, lai nemulsinātu cilvēkus, sakot, ka jums ir jāmeklē patvērtne. Šobrīd nav patvērtnes, ko meklēt. Сейчас объявлены закупки на создание 146 муниципальных укрытий, где смогли бы укрыться 52 тысячи человек. Первые могут быть готовы к концу лета. К концу года планируется реализовать около 40% проектов, остальные в следующем году. Но и здесь есть важный нюанс. Un pat tajā brīdī, kad mēs no Rīgas puses uztaisīsim šīs 146, un mēs viņus uztaisīsim neizbēgami, viņas nebūs piedzīvotājiem tik ļoti pieejamas. Tāpēc, kad mūsu primārais fokus ir bērni, tātad tās ir skolas un bērndārs, tur ir skolnieki, bērni un arī skolotāji. Un ja tas notiek stundu laikā, kamēr tur ir pilns ar bērniem, tur iedzīvotāji nevarēs, tā kā visa apkaima uzreiz uz turieni ies, un tas ir arī tas, ko es arī šobrīd gribu absolūti tieši pateikt, ka nē, tās skolas un bērndārs nav. Protams, ja tas ir naktī, vai tagad vasaras brīvlaikā skolas ir tukšas, tad, protams, mēs viņus izmantosim, lai arī apkaimas iedzīvotāji. Katrs uzņemās atbildību par sevi, apskatās pie mājām, vēl kaut kur šīs drošās vietas, kur paslēpties. То есть не нужно ждать и думать, что кто-то в случае реальной тревоги покажет вам место, где укрыться. Лучше заранее придумать, где это делать, потому что в случае, когда будет в этом необходимость, времени на поиски может не быть. Лично я для себя решила, что если тревога застанет меня дома, я буду прятаться на подземной парковке. Вот на этой. Но сначала давайте разберемся, когда вообще это нужно делать. С конца мая в Латвии действует двухуровневая система оповещений. Желтые предупреждения выглядят так. И они означают, что угроза в воздушном пространстве возможна. В этом случае ничего делать не нужно, нужно следить за дальнейшей информацией. Оранжевые предупреждения выглядят так. И они говорят уже о реальной угрозе. В этом случае нужно искать укрытие. Но планы действий сегодня разрабатывают не только государственные учреждения. После сообщений о дронах собственные алгоритмы появились и у многих крупных предприятий.
Kā mēs zinām, pierobežā notiek tomēr tagad sāsināta situācija, ir arvien vairāk šie droni lidojošie, un cilvēkiem, protams, ir jautājumi, un arī mūsu darbinieki, mūsu nomnieki sūta vēstules un jautā, vai mums ir kaut kādas iespējas, teiksim, palīdzēt un saprast, kur viņiem doties, ja notiek šī gaisma trauksme, jo tirdzniecības centrs tas ir mazliet citādāk nekā tu sēdi birojā, ja, un tad tu vari aizbraukt uz mājas, lai biroja ciet, kas notiek tirdzniecības centrā. Un, protams, mēs arī pāris dienas atpakaļ sagatavojam šo plānu, kur doties mūsu darbiniekiem gaisma trauksmes situācijā. Protams, primāri visos gaiteņos, kas ir tālu no stikliem un stikla fasādēm. Un, protams, mums ir plāns B, ja nu kaut kas, tad mēs varam arī šeit savus darbiniekus patvert, bet tas ir tiešām kādas 3 stundas, jo jūs jau arī teikt jūtat droši vien, ka gaiss paliek smagāks un tik ilgi nevar. Tas ir tādā, tiešām krīzes momentā mēs varam šo vietu piedāvāt un tā. Bet, protams, ja tas ir ilgtermiņā un ilgākas stundas, tad mums ir jāinvestē šeit un nav iespējams ilgāk uzturēties. Рекомендации Домина практически совпадают с советами специалистов по гражданской защите. В идеале между вами и улицей должно быть 2 стены, то есть это помещение нам не подходит. А вот здесь уже безопасней. Если невозможно соблюсти правило 2 стен, нужно укрыться в углу, ниже подоконника, потому что при взрыве стекла летят вперед. А жителям многоквартирных домов нужно спуститься как можно ниже, желательно в подвал. Также нужно собрать сумку и лучше основные вещи положить туда заранее. Берем с собой воду, лекарства, все, которые принимаете вы или члены вашей семьи, документы, банковскую карту, обязательно наличные деньги, зарядку и телефон. Куда сейчас без него? Если вы едете на машине и слышите характерное для дрона жужжание, нужно остановиться, выйти из машины, отойти как можно дальше, лечь на землю и руки за голову. Находясь в общественном транспорте, нужно следовать указаниям водителя. Если предупреждение получено, когда вы находитесь на открытой местности, нужно также лечь на землю и руки за голову. И еще одна важная информация для родителей. Если ваш ребенок ходит в детский сад или школу и звучит тревога, то его нужно оставить там. В учебных заведениях разработан алгоритм, как действовать в таком случае. И ехать, садиться в машину – это не лучшая идея. Не нужно в такой ситуации создавать еще и пробки на дорогах. Хорошо? Когда начинаешь разбираться в теме убежищ в Риге, то быстро понимаешь, что главное не сколько их. Потому что большинство убежищ пока просто оборудуют, и многие отмеченные точки на карте – это просто подвалы. А специалисты по гражданской обороне советуют уже сейчас посмотреть, где можно укрыться у работы, дома или школы ребенка. Надеяться на то, что в последний момент можно будет найти безопасное место – не самый надежный вариант. Лучше узнать его заранее. А если у вас план на случай угрозы, расскажите о нем в комментариях. Будем надеяться, что эта информация никогда нам не пригодится. Но если последние годы чему-то нас и научили, то тому, что лучше действовать заранее. На этом у меня все. До новых встреч!